Uz tradicionālajiem kartupeļu svētkiem Madonā sestdien pulcējās pirkt un pārdot gribētāji no visas Latvijas, kā arī kaimiņi no Lietuvas un Igaunijas. Kā ierasts pēdējos gados, arī šoreiz starp tirgotājiem nebija rūpniecības preču pārpircēju, vien vietējie zemnieki, amatnieki un mājražotāji. Kas šodien ir jūsu stendiņā? Ko jūs piedāvājat? Manā stendiņā ir kā parasti viss, kas saistībā ar bitēm un biškopību. No mediem mums šodien piedāvājumā ir meža ziedu un griķu medus, un tad ar tām garšām tad ir kopumā dažādas 10 garšas, gan no Latvijas, gan no ārvalstīm. Šodien izskatās, ka atkal topā ir atgriezusies nātre. Un tas vasarā bija ļoti pieprasīts maisījums, un tad nu šodien atkal madonieši ir iecienījuši nātre. Tikpat liels pieprasījums bija arī pēc ķiplokiem. Pamanot senseno vēl vectēva audzēto šķirni, rinda nebeidzās, līdz kastes bija tukšas. Pensionāram grūti strādāt, ja rindā jāapkapo cilvēki. Un kā ražu šogad? Nu, ja strādā, tad jau izaug vienmēr. Bet, teiksim, ķiploks ir tāds, nu, kaprīs? Nu, puslīdz. Pa pusei. Kā sieviete. Šoreiz ķiploku tirgū piedāvāja vien pāris audzētāji. Savukārt kopumā dārziņu ražas klāsts bija bagātīgs. Kas tad ir tas, ko no jūsu stenda visvairāk cilvēki grib? Visvairāk kartupeļus, burkānus, sīpolus. Sīpoļi ļoti labi izdevušies šogad un burkāni. Un kā ar kartupeļu ražu? Arī, protams, normāla. Šogad ir mums smilšēna zeme. Tāpēc mums ir labi tas mitrums. Arī citi tirgotāji, neraugoties uz lietai no vasaru, par kartupeļu ražu nesūdzējās, vien piebilda, ka ne visiem tomēr šovasar tā paveicies. Palēmējās šogad apmainījām zemi, ka stādām okur kartupeļus, jo viņiem ik pēc kaut kādiem apmēram 4 gadiem jāmaina zemi, tad līdz ar to mēs cenšamies to ievērot, lai augu seku būtu ievērot un tā. Un tad rezultāts ir? Rezultāts ir praktiski divkārša raža nekā citos gados. Laba raža padevusies arī Valkas novada zemnieku saimniecībā Piekalnis, kas kartupeļu audzēšanai pievērsusies nu jau profesionālā līmenī. Mūsu piedāvājuma klāstā ir daudz šķirnes. Mēs audzējam gan pārtikai. Tur varēja redzēt pārtikai cietas ieguvēju čipšiem. Mēs tripsīt esam pirmo reizi šinīt pasākumā un redziet, mums buss ir tukšs. Tikpat veiksmīga tirgošanās veicās arī stādaudzētājiem un pārtikas produktu ražotājiem, tostarp kaimiņiem igauņiem, kas degustācijai piedāvāja igauņu jaunumu dārzeņu čipšus. Mēs atbraucām, lai pārliecinātos par latviešu interesi uz mūsu produkciju. Jau 4. Reizi esam Latvijā un redzam, ka interese ir, jo latvieši paši ražo vien kartupeļu čipsus, taču klāstā ir čipsi no dažādiem dārzeņiem. Tāpat kā Igaunijā arī te vērojums, ka lielāka piekrišana tomēr ir vietai. Pircēju atzinību izpelnījās arī igauņu sausā dārzeņu zupa boršs. Savukārt blaku stendā ik viens varēja nogaršot nevien tradicionālo putraimu, bet arī griķu, rīsu un kūpinātās desas. Ko tad madonieši vairāk izvēlās? Tagad tūliņ beidzās jau mums kūpinātās. Pārējās vēl mazliet ir, bet madonieši pircēja ļoti labi. Mēs arī pagājušajā gadā bijām un esam ļoti apmierināti ar pircējiem. Apmierināti ir arī pircēji, jo kartupeļu svētki vienkopus pulcē vairāk kā 250 tirgotāju, tā dodot iespēju izvēlēties sev piemērotāko mājai, dārzam, veselībai un labsajūtai. Vai ir kaut kas jau nopirkts? Jā, gaļņas, maizīte no vietējiem, no Madonas ražotājiem. Atbalstu vietējos uzņēmējus. Vai kaut kas arī dārzam tiks iegādāts no stādiem? Domāšu. Droši jau pavasarī, rudenī jau tāds, nākuši nedēļa jau salnas ziņo, kur tad jā, uz pavasari. Nu. Kas tad iegādāts jau tirdziņā? Skatos pilnas rokas. Nu, nopirkam martiņrozes, atbraucam no Krūtspils, paskatīties, kas ir. Nu, ot paņem, kas ir, ābolīšas un ar dziedas vajag ņemt. Meklam tādu stādus, kaut ko. Vispār ļoti labi, labs laiks, labi kā cilvēku daudz, un patīkami, ka labi stadi un interesanti visi. Un tiesa, līdz ar bagātīgo preču klāstu par īstenu tirgus atmosfēru rūpējās muzikanti, kas drošākos iesaistīja pat dējā. Netrūka konkursu, atraktīvu uzdevumu un veiklības stafešu, savukārt bērniem bija iespēja radoši darboties kartupeļu darbnīcā. Tirgu ir ļoti forši, paskaties, pilna soma. Piepirku sieru, dzērvenes, medu un visu pārējo. Nu, sadancojas vēl nesu, bet viss tā forši. Lielisks garastāvoklis un tā tālāk un tā joprojām. Neraugoties uz vējai no laiku, kartupeļu svētki, kas tradicionāli notika pilsētas centrālajā Saietu laukumā, jau 18. Reizi ir izdevušies.